Nu ko, turpinām. 120. Redzēs, kas pajūgs. Vēl 490 eiro. Jāapgroza. Kāšam pīders nekā nenolika. Bļā, viens vēl neliks arī. Nedos šodien šie vērķīši neko. Jau 20 eiro aizgājuši ir. Pirmais grieziens un uzskritumi nekā nenolika. Bļā viens. Švaki būs. Otrā iespēja piedirst. Es domāju, ka viņš ir izdarījis. Kaut kā nav ticības man. Jā, būs citiem vērķiem. Nu jā, to mēs varam arī beigt šo spēlēt. Kaput. Nu, mainījām. Mikro pārējām uz mikro gaming, davai vēl. Nu, liekas, četrus. Žēl. Tā neko īpaši cerīt nevaram. X5, X8. X80, haha. Labi, būs X8. Derēs. Tas mums ir cik viens sēst. Ai, kāšam. Nu, lādēs vēl pusstundu. 87. Jevriki. 3 eiro apēdu. Uz sitienu. Tomēr nekā nedos, bet nē, tomēr iedev. Vēl nav zināms, vai... Vai kaut ko iedos? Bļā, viens divas reizes tu lādējis, vienreiz ielādēji. Video... Vēl! Ir liels finists. Suka piedirs. Un neredzam. Vecens ir 3-5 eiro, tas ir un šities sūdu nospēlēja. Bet te nevar redzēt, ir? Vai nav? 41 eiro. Normāli, to es saprotu. Vēl! Bļā, dirsa, kāpēc tu tā saliki? Kāpēc tu jopagsies, nemā klipa? Aiziet vēl! Bļāt, priduriks! Tev vajadzēja to. Davai vaildus. Pavīd trīs. Pašu labāku momentu nedzējām. Nu jā, bet nav, vēl var iedot, tak... Negribu. Bet triggers aiziet. Bum! Doj lietas. Bum! Bļāt. 35, nu ir okej. 48 jevriki. Bija smuki, žēl, ka neredzējām, kā smuku uzkrīt. Vēl viens samocijām. Bļā, ko darīt? Davai šito. Es vienreiz paņēmu to pirmo. Labūt vajadzēja ņemt pirmo, bet rauņāls. Protams, piedirs vispār. Es pēc tam kodu pirkstos. Jo gribēju it kā maksimāli vinnēt, iedo 60 centus. Labāk otro, tā bija šīt mazāk. Vēl! Un teikt reizinātāji, tikai ne virsū. Vēl vien noliec. Vēl vien. Divi, sulti tu darēs. Bļā, devītniekais brauc. Davai, nedirsies. Vēl, bļā, priduriks. Vecenes, bļā. Vo, uz tā. Bļā, nes to aizbrauc. Arī visu ideja. Vēl, uz ceturtā. Ida razbļu uz vaildu. Desinieku līdz galam, davai. Bļā, ko tu uz desinieku liec? Nu, es kaut 10 eiro. Pilna līnija noliec. Vai vēl vien? Vecens vēl nospēlē. Vēl līdz galam nevar aizbraukt. Tev cits izmaksas reizē.
vēl, vēl plesāras. Nu, nevar break. Protams, tur nekā nekā nav. Bet nebija ticības, ka pirmā iedos. Mums spēlēsim vēl. Noķērām. Vēl. Bļa. Un tas otrs, kā viņš saucās? Dragon Dance. Tanī bija 3 eiro atsēni, kā nedēļ. Tā atnāca uz šī, uz šo. Vismaz bonus spēle dabūja. Pagadām jāiks no tā nav. Vēl davītnieks labi. Varbūt kaut ko sametīs. 15 eiro būtu normāli, par šī vērķa. Retriggers arī būtu labi. Davītnieki, bļā viens, nu kā tu liec. 5 skate arī būtu forši. Es tās kaut ko gribētu dot. Bļā, viens pat devītnieks var vien nolikt. Skopuls. Žēl. Dāmas, bļā, viens, nu. Es pirmā griezienu uzkrita. Kā ienāca uzliku? Tiņš, galvenais, lai nepiedirši. Blokēts nevēl, lai nav. Nākušā laikam blokēs otru. Pofig. Vienu. Top līniju. Var arī trīs žurnāls. Četrus, piecus. Vēl, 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 vēl! Bļēt, nenolik. Nenolik tak. Lops te vienu būtu nolicis. Nu, viss būtu kedā. Štrums. Nu, smuki jau vai. Te būtu labi, būtu vailds vēl. Vecēm. Kungs beigās varēja būt. Nē, break jau nevar. Vēl, retriggers. Aiziet. Žurnāls, bļa, liec, bum! Bļa, tirsana. Un tas sūts kaut kāds. Davai, aiziet, lūdzu, nu, please! Bļa, vēl. Piecu žurnāls noliec. Bonus spēlē. Vai vēl vienies kaut ko. Sameisturu. Hren vairs nekā negrib dot. Davai, davai, davai. Pacenties. 13 eiro. O, desmitnieku nospēlē. Tas ir labi. Tas ir piecīts. Normāli, paldies. Saimniecībā noderēs. Vai vēl vien līniju. Ajajaj, kāds užmogies. Te un te vienu. Ir okei. Okay. Bet šī to pagriezīsim. Cik mums tur naudiņa ir? 153. Noķērām bonus. Automāts kaut ko devu visu laiku. Es atnācu te 131. Sametu tur līdz 137 lēnāk garām. Bet nu labi nopauzēšu. Kamēr viņš rielādēsies. Nu, ko aiziet? Nu, vai šito? Reiz 4. Bļed, reiz 2. Ā, nu, visi reiz 2. Nu, ko? Visi spins mums vajag. Vai jackpot? Tāpēc diržs, ko galvenais lieto daudz naudas. Laikam darēs. Es nezinu, kas tas ir. Visi spins. Sēdžot. Būs labi. Tu. Davai, daudz naudas, tik mēs nopauzēsim. Nu, ko aiziet? Tur ir mīkšķis. Vēl, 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 labi. Sākums jau vismaz kaut kāds. O, tie normāls. Vailus liks klāt. Ak, šitā. Bļā, var piedirst. Heriozinai. Līnijas tāds nav.
só ligado? Čābīgi. Kur būs lielais vinnest? Vēl. Šis varētu būt normāli. Davai, skaitī. Vai nos nedzēsīsies? Normāli sakrītēt. Baļā piedirs. Jā, negribu dot daudz. Čip playboy variants. O, ja tagad aizvērs, kritīs nos būs pēc forši wildus, lai noliek. Vēl wildus, vēl! Bļā, viens uz vidējā wildus. Lūdzu. Da pie kājas, galvenais, lai vēl wild nospēlē. Pirmajā, otrajā. Wild, vēl wildus, vēl. Vismaz kaut kas. Tagad uz trešā wildus nevar nokrist. Interesanti, man sāk aptikties, bet sūdīgi nav. Wildus, vēl wildus. Darēs. Var zeltnēs nokrist, vecen. Var, aha, to būs pizdrikt. No, daudz maz, viņš čēst, jā. Davai, normāli. Huj, skaidrs. 16 eiro, maz. Bet nu vismaz kaut kas. Šis automātiņš kaut ko dod. 144 atnāca. Pamazām met kaut ko. Šis diezgan labs ir. Jūs ir bonus, tad ir spēlē viņš. Nu, labi var mazgāt naudu, ka tā vismaz saka. Pastīsimies, kā ies. Man te bijis ir vienreiz 3 izkritās. Nu, te nav pils, te savādāk. Bet opcija tāda pati. Nu ko, tie ir bonus spēle. Kā viņš saucās? Hooks as Hades. Davai, fiksāk. Laiks naudu. Ko ņem šo. Piecīt. Ej, dirsna. Vi nav. Un, saka, vēl tur daudz ir. Nav tik traki. Mamma. Kā šo bija 128 atnāca, maldos uz automātu. Ja nu bija 150. Tikai nopauzēsim, kamēr tur lādējās. Nu, galvenais pareizās duras izvēlēt. Pagājušies man nepaveicās. Man ir bijis, ka normāli es līdz galam aizēju. Davai šīs, tikai bez tās maitas. Ej, dirst kaza, bļa! Sterva, bļa, zaļā. Game over. Viss, pauzēju nos. 3.80. Tāpēc jūs iet prom jau. Pēdējais griezienis reāli, man jau zebal. 4 eiro bez autiem apēdu. Nekā nedev. Domāju, pizdu jāiet prom. Bet galvenais, lai otrās duras nepiedirši. Davai šo. Vināli. Pīzdiet būs. Vināli nebija, šits bija. Kas tie kaķi ir, man nav nejausmas. Ņemšu uzreiz šās duras. Ķeksītiem tik pabraukāsim citām. Davai, zaļā maukne lien ārā. Fuh, tikām tālāk, zibis. Zaļā stāra rekovīja. Blok! Mēs ejam tālāk, jā? Skrien. Urā! Aizskrējām. Tā, te akmeņas vai krabis, kas te bija aizvēlās, neatros. Šito ņemsim.
Ir, tikām tālāk. Netikām. Tikām. Vai netikām? Ej, dirst netikām. Pīzdēts, bļa. Labas ziņas. 98 eiro. 128 balants. Jebkurā gadījumā es esmu vinnējis tīri jau 20-30 eiro. Viņš kaut kā baigi ātri skaita. Vakar viņš man ilgi stāvēja uz vietas. Kā viņš tagad skaita herviņas, nezinu, kā nesaprotu. Ne, teiksim, šīs vakara sesijas sākumā bija 5490. Nu, es spēlēju no 2 stundas, no 7. 8. sāku. 7. pār 7. Herjozne, bet baigi ātri mazgājās. Vai viņš iekavējies, un tad viņš skaita to bonus naudu, vēģeru nost. Nezinu, bet nu, viss notiek. Drīz beigsim. Šovakar. Jābeidz. Smuks vinnestiņš. Kundziņa. Kā jau baigi nevinnē, bet jāsavāc kapēks līdz 30. Vai 3 skater, vai 3 kapēk, 30. Būs bonus spēle, listās taisās kaut ko atdot. Attiecīgi atlēja tikai mazgāt naudu un noķert savākt bonus spēle. Tikai 16 griezienas savāc, maksimāli te 3 var savākt. Noķēru. Nu arī labi varbūt. Sautiņš vēl varētu apēst. Tā. Ko mēs gaidām? Ā, aiziet. Wildus vajag novalam. Otro, trešo barbānu. Un ceturto arī. Nu, tad tā. Viņš var iedot vai neiedot neko. Bet izties, ka taisītos tikai kaut ko iedot. Pagadām. Ojojo, desmitnieki būtu bijuši. Davai, davai. Nekā nav. Izmaksas labas. Tā jau līnijas dārgas. Plus vēl reiz divi. Bļa, tu tik saliec vienreiz. Nu, varu nekā neiedot. Smuki maksā pa trījiem jau 50 centi. Davai, pa vidu. Vienu līniju pilnu noliec. Dolāri paciņas. Ai, kā tu šitā? Nu, ir. Galīnīgi grib atdoties. Žēl. Ai, tā cerēju. Un nekā. Viņš šeit to pamuļās. Redzēs, ko viņš teiks. Bišķi uzspēlē 5 iedeva. Nu, 5. 5 zvaigznītes standartā viņš tur noliek. Varbūt tomēr saliks. Vienreiz tik vajag. Vaildējam smuki. Bļa, nu i bļudaks, nu. Davai, saņemies. Vēl. Kretīns, nu. Vismaz kaut kas, bet lēti, dolāri, ka bija smuki, vajadzēja vien tikai. Ej. Nu, pamuļās vēl. Atkal bonus spēle noķer, tikai bija, oj, dievs, bija izgājis no istabas ārā. Baigādu iedevu. Traks ir jau trešo bonus spēle. Tur bija kaut kāds 7 griezien, vai cik? Neatceros. Oj, tev vajadzēja lejā. Devītnieku. Neko. Nu, labi, rauņu valsts. Lai liek pa... Ik pa laikā mazas bonus spēles. Spēlēsim vēl. Atkal noķēru. Bet biju uzkāries spēļa automāts, domāju, pārstartēju. Domāju, ka puta būs, neko vairs nedos. Nu, redzēs. Bonus spēle iedev diezgan ātri. Relatīvi. Galvenais pavīdzi saliec 3 wildus līnijā. Bļa, gandrīz, bet neskaitās. Lai, viņš var viss noklāt vaildiem. Būtu labi. Full screen. Neiespējamā misija.
Vēl. Nu tā. Pa vidu vajadzēja vēl vaildi iesprost, tad būtu smuki. Bet nu kaut kādas dzīves pazīmes izrāda. Salīdzinot iepriekšējām bonus spēlēm tur. Pa 2 €. Davai, noliec vēl tā smuki. Pirmos 3 vaildiem. Jā. Bet tu nav normāli nolikt, bļāviens. Vesels 4 € pēda. Bet iedu atkal. Traks automāts. Pirmo reizi redzu, ka viņš tā. Ir uzsils. Vienīgi negrib atdoties. Bonus spēlē. Bļāviens, nu. Kā tu liec? Galīgi nemāk likt. Davai pirmās 3 stopkas. Nu 4, viņš vēl būtu ideāli. Vai 3 pa vidu. Jā, skaidrs. Nikā. Jā, nekā neiedos jāiet prom. Žēlīgi. Bļāviens, kur ir vaildi? Nu, davai, jūs pēdējā, saņemies. Jā. Bēd ielai. Lieliski ziņas. 38 € jāmazgā, un 130 ir. 133 ir. Kur viņš tik ātri to naudu mazgā? Kaut kā reizkavēšanos viņš skaita. Jo, nu, bija 90-70 € es vienā automāta apgrozīt. Neticās, tie ir 200 griezieni. Kaut kas te ar aizkavēšanos skaita. Bet nu labi, soteks apmēram būs. Cerams vairāk. Uzmanīgi jāatspēlē un nauda ārā. Noķēru, gribēju iet prom jau. Bet noķēru bonus spēlīti. Reāli, gribēju iet vēl pāris griezieni būt gājis, nevēl nedēļ. Tā, aiziet. Nu, x100. Te var labi salikt. Arī trigger, lūdzu, please. Ir, vēl viena lieta, vēl viena, lūdzu. Bļet, derēs. Reiz 3. Hirsņi, būs labi. Un teikt normāli saliec. Tā, arī 6. Derēs. Reiz 5, 2 €, jā. Normāli, davai vēl. Tas ir tas. Jā, žēl, ka dāmas nenau spēlēja. Vēl lietas. Pat šis būs daudz. Reiz 10-7. Cik tas ir? Kungi un kas tur vēl? Skaita naudu. 20 €. Normāli. Davai vēl. Te mēs labi ienācām. To es saprotu. Un tā gariem zobiem. Davai naudu dod. Kas pa huiņu? Bļā, kā tu liec? Ej, dirst vaidlus lietas priekšā. Lūdzu, kalps uz leju. Reiz 2 maz. Te būs normāli. Nu, pārāk, bet nu labi. Ai, salik vienreiz, es nekā dot negribu. Davai, nedirsies. Bļāviens, nu. Aļo. Nu, hirviņzi. Reiz 7, kā nav, tā reiz 7, tikko kaut kas ir, te neko. Davai, lūdzu. Aiziet vēl vienreiz. Endorfinā. Dinkš, lūdzu. Bļāviens.
Пиццер Триггерс. Давай. Ну. Блестящий нормал. Давай, Вал. Tā var arī labāk būt. Bet projekt nav par ko. Mix 133. Nu, es domāju, kur iet prom. Īstenībā. Nu, vien jau rik. Kaut gan liels jēgas nebija. Ai, labi, jāpauzē nost, ko es te... Ai, nu ko, atnāca uz endorfīnu. Nu, ķer bonus spēle. Var iedot daudz, var iedot neko, un tagad iedos neko. 100 punkti, pārliks. Nē. Labi, vēl tā. Cik man naudz ir? 150 kaut kā tur. Vēl. Stop! Nē, nedara, šito vajag rakstā mašīna. Nu, tā ir pizdā. Pīderas, bļāviet. Četras vaiznītes, laikam vienu reizi varēja kļūdīties. Ja nemaldos. Nu, kustiņā iebraukt. Aiziet, galvenais uzreiz neiepirdies. Šito darēs. Labāk jau būt šis. Stop. Vismaz krustā nav. Pizda būs. Pidrast, bļaļ. Stop. Loss nepārlētskai. Nekā negrib dot. Kaseti, bļā, lossi. Vēl spriekšu. 390 kpx maz. Pizdēts būs. Pīderas, bļa. Nezinu kādā sakarā, bet te ir 3 eiro un viņus es te pamēģinu atmazgāt, viņus nevar atmazgāt. Kur viņš man te parādās? Bonusi. Reku viņi stāv. Te ir 0. Kroču var izņemt ārā 164, varēja izņemt ārā pie 150, 150, kaut kad 7, es tur vēl paspēlēju, domā atmazgāsies, nekas neatmazgājās. Rauviņu vēl no 164 ārā, neko vairs nespēlēšu, pietiek. Es jau, zēju, viss ir labs, kas labi beidzis. Smags darbs padarīts, Vedžers bija X50, tas ir daudz. Vienu momentu, neskapēc man te 3 eiro bijuši palikuši, tas bija kontā. Vecam es tur vinnēju kaut ko un tad jau aizgāju. Es negribu muļķoties un iespējams, ka to... Ne, bet Vedžers ir 0, es nezinu, kāpēc te tā ir pie vēlna, ņemšu ārā, 164. 164 var izņemt, viss pietiek. Vinnēt naudu vajag savākt. Visu labu, ar labu nakti. Bye.